Bet šodien un rīt Ķīpselā norisinās vērienīgākais notikums profesionālajā izglītībā Latvijā – Nacionālais jauno profesionāļu meistarības konkurss. 19 dažādos prasmju konkursos savas profesionālās iemaņas apliecinās un par augstiem rezultātiem cīnīsies vairāk nekā 120 konkursanti no 31 profesionālās izglītības iestādes. Un par to Madara Līcīte. Visapkārt Rībina un Klauds, jaunieši no profesionālās izglītības iestādēm, rāda savu māku izpildot dažādus konkursu uzdevumus. Elzai no flīzēm jāizgriež brīvības pieminekli, attēlotās zvaigznes, bet Kristofers strādā pie robota rokas izveides. Esmu diezgan praktisks cilvēks, tāpēc man patīk šādas lietas darīt. Ir diezgan sarežģīts, ir ko padomāt, ir līdzi jādomā, ko dara, un ja kļūdās, ir diezgan grūti tad. Jā, grūts uzdevums. Jāsaprot, kā katra mazā lietiņa strādā un kā to visu apvienot vienā lielā sistēmā. Loģiskā domāšana pārsvarā. Fizika arī tā, lai varbūt nesalaust kādu detaļu. Konkurss ir arī iespēja darba devējiem uzrunāt nākamos darbiniekus. Viena no sarežģītākajām profesijām ir smago spēkratu mehāniķis. Smago spēkratu mehāniķis vairāk strādā ar hidrauliku, ar elektrosistēmu, ar vadības sistēmu, ar tādiem sarežģītiem jau daļai mehatronikas darbiem. Neatņemama konkursa sastāvdaļa ir arī dažādie pasākumi, kuros skolēniem, kas vēl ir ceļā uz savu prasmi un interešu apzināšanu, ir iespēja iepazīties ar plašo profesiju un karjeras iespēju klāstu. Tas ir ļoti svarīgi, ka jaunieši var redzēt profesiju viņas darbībā. To viņi var izdarīt šeit, nekur citur īstenībā. Vienkopus nevar redzēt tik daudz profesijas kopā. Arī faktiski tā ir lieliska vieta, kur satikties uzņēmumiem ar skolu. Jo eksperti pārsvarā ir no nozarēm, tātad tie ir tie cilvēki, kas ienes nozares aktualitātes jauniešu šajos testu uzdevumos, kas viņiem ir jāizpilda 14 stundās. Konkursu uzvarētājiem būs iespēja parādīt savus prasmes Eiropas konkursā. Madara Līcīte, Ingūts Graudiņš, Latvijas televīzija.